like we just can't help ourselves. 'Cause we don't know what Labs vakars visiem tiem, kas jau redzēti, kas vēl neredzēti. Es gribēju vispirms tā kā show of hands. Cik daudz ir tie, kas ir bija vienā no iepriekšējiem pasākumiem? Diezgan liela daļa, bet ir arī diezgan daudz jaunas teis. Prieks jūs visus redzēt. Tātad, šovakar tūlīt pēc pāris minūtēm jau divi ļoti viedi cilvēki dalīsies savās ziņībās. Rakstiet mums uz Twitterī @SkeptiCafe, rakstiet mums Facebookā, rakstiet uz info@SkeptiCafe un tā skaitā ne tikai ierosinājums par iespējamiem panelisiem aprīlī, bet jebkādas idejas, ierosinājums rakstiet mums. Mēs ļoti labprāt gribam dzirdēt jūsu domas. Tā kā tā, tad ilgāk laiku nekavēšu un pirmais runātājs Vents Sīlis došu vārdu. Paldies! Tātad, mani sauc Vents Sīlis, es šeit pārstāvu medicīnas augstskolu Rīgas Radījuma universitāti, kas ir paplašinājusies ar Rīgas universitātes statusam. Šodien mēģināšu jūs izklaidēt par tēmu Zinātnisko atklājumu ētika. Nu jā, tad sāksim. Tātad šis ir īsts saturs, par ko mēs tagad runāsim. Tas ir, teiksim tā, ja ir vajadzīgs, tie, kas ieraugot šo, saprot, ka to viņi negrib dzirdēt. Tā teikt, neviens neapvainosies, ka jūs aizies. Tā, labi. Sāksim tad ar, ko tad mēs domājam un saprotam ar zinātni? Zinātne kaut kādā ziņā bauda ļoti labu privileģētu stāvokli. Proti, ļoti daudz cilvēku uzskata, ka zinātne tā ir tāda ļoti laba patiesības gara. Gadsimtiem ilgi mēs esam priecājušies par to, kā zinātne ir viena pēc otra uzvarējusi dažādas slimības, ir pārvarējusi distances un tā tālāk, un pateicoties zinātnē, mēs šodien spējam tik daudz ko. Daudz no jums tagad skatās savos telefonos, tas arī ir zinātnes sasniegums. Nu, lūk. Un pateicoties tam pieaug pastāvīgi šie dzīves standarti. Tas ir galvenais īstenībā, kāpēc zinātniekus pacieši, jo viņi ir diezgan tādi dīvaini publika, ir tas, ka viņi visiem padara dzīvi jaukāku. Nu, lūk. Un līdz ar to, protams, ja kāds jums dara labu un dara labu gadsimtiem, tad par viņu sāk domāt nekritiski. Lūk, te ir mazliet statistikas. Es neņēmos, teiksim, atrast visu iespējamo statistiku par šo tēmu, bet šeit ir skaidri parādījis, ka Latvija ir Eiropā 3. vietā pēc uzticības tātad zinātniekiem, kas strādā tieši biotehnoloģiju sfērā. Te jūs augšā redzat Eiropas vidējo, kur uz jautājumu, vai jūs uzticaties šai zinātnieku kategorijai, atbilde bija jā. Nu, Kiprā viņi uzticās, Kiprā viņi ir visuzticīgākie. Viņas tur, ja atnāk zinātnieks un saka, dod man savas asins, viņi dod, viņi saprot, jā, nu, tas ir cilvēks baltā virsvalkā, tas ir eņģelis, kas ir atnācis un var darīt labi. Un latvieši neatpadīja. Vismaz kaut kur mēs esam pirmajās vietās. Tāpēc, nu jā, es varu pastudēt, es apakšā ieliku, no kurienes es ir ņēmis, tur jūs varat paskatīties vispār par biotehnoloģijām, tur arī par modificēto pārtiku un tā tālāk, ja kādam tas patīk. Nu, lūk, zinātnieki, jums ir kāds stāsta kompliments, un, protams, ka jūs beigās ticat, ka jūs esat skaidrs, gudrs un visā citādi varēts. Zinātnieki arī noticēja šim te burvīgajam stāstam par cēlo zinātnieku, par cilvēces labdaru un tā tālāk. Šī ir viena no grāmatām, ko es atsaucos, un tas ir Guršteina darbs The Failing Myth of the Noble Scientist. Un tas ir burvīgā grāmatā, kas saucās Fraud and Fallible Judgment. Jūs tālāk redzēsiet vēl dažas grāmatas, kur ir tāds enciklopēdijas, kur zinātnieku nedarbi ir saklasificēti un izskatīti tā, lai studenti varētu mācīties, kā pareizi krāpties. Tāpēc, cēlā zinātnieka mīts. Īsumā sakot, zinātnieks ir labāks un prietnāks nekā parastie mirstīgie. Viņi neizspēdo tādas cilvēciskas dzīves kā agotkāri vai naudas kāri. Viņš nevis mazākajā mērā nav spējīgs krāpties. Ja jūs pajautātu, tātad
šķietam šie pētījumi, kas parāda to uzticību zinātniekiem, šķietam apstiprina, ka tiešām cilvēki tā arī domā par zinātniekiem. Nu, un, protams, ka mūsu uzdevums tātad ir zinātnieku reputāciju izlabot, mazliet uzmetot pāris pleķi uz tādu baltā virsā. Tātad, bet pirms tam vēl paskatīsimies uz zinātnes ētosu. Tas ir priekšstatiem par to, nu, kā tad darbojas zinātne, kādas ir vērtības mēs tajā varam atrast. Pirmā lieta ir universālisms. Tad teorijas vai zinātnieku sacīto mēs vērtējam nevis pēc viņa dzimuma, vai ādas krāsas, vai tautības, vai kādiem citām personiskiem kritērijiem, jeb ad hominem kritērijiem, bet pēc vispārējiem kritiskās domāšanas argumentācijas principiem. Otrkārt, komunālisms. Un šīs ir aktuāls citu starpā arī pašlaik notiekošajā autortiesību skandāla sakarā, jo viens no etosa šiem vērtībām paredz, ka zināšanas nav produkts vai īpašums. Tas nav kaut kas tāds, uz kā vajadzētu taisīt lielu biznesu vai izvērst kaut kā komerciālu aktualitāti. Un tas cēlā zinātnieka, tātad attieksmi par to būtu tāda, ka algu viņš saņem jau strādājot universitātē. Viņam nevajag papildus nekādu samaksu, viņam pienāks tikai šis te autora gods un sabiedrības cieņa. Nākamais – neieinteresētība. Patiesība ir augstāka par personiskajām interesēm. Organizēts skepticisms. Te mēs varam sev izpēt. Protams, katra pētījuma soļa kritiska analīze. Un neutralitāte, proti intelektuāla, politiska un ekonomiska, teiksim tā, neangažētība. Un to visu jūs varat lasīt arī klasiskajā Mertona rakstā, kur viņš runā par šo te. Paskatīsimies zinātnes, kopš tā laika, protams, daudz kas ir mainījies, un arī pastāv tāda lieta kā zinātnes socioloģija. Proti, ir sociologi, kas pēta to, kā tad norisinās attiecības starp cilvēciskās zinātnes ietvaros. Pirmkārt, ko mēs noskaidrojam? Teorijas bieži tiek vērtētas no konkrēta zinātniskās paradigmas viedokļa, un paradigmai ir tendence būt dogmatiskai. Un šo te, ja jūs esat lasījuši Tomas Kuhna šo te zinātnisko revolūciju darbu, tad tur tieši ir aprakstīts, ka paradigma pirms tā tiek nomainīta, tā iztur diezgan daudz triecienus un daudz anomālijas. Proti, var būt tā, ka zināmu periodu tā paradigma jau ir novecojusi un viņa tā kā būtu jāapmet, bet zinātnieks spītīgi pie viņas turās un atsakās pieņemt šo te jauno paradigmu. Otrkārt, tirgus apstākļos zinātnieki nu dienu konkurē viens ar otru. Būtu muļķīgi noliekt šo realitāti. Es arī sāku atzīdamies, no kuras augstskolas es esmu, tāpēc ka augstskolas savstarpēji konkurē. Tātad es te mazliet papurināju spāles, tā lai visi redzētu. Zinātniekus visbiežāk motivē šīs personiskās intereses. Jā, un kāpēc gan ne? Zinātnieki arī vēlas šo te slavu, godu, cieņu un pārticību. Kāpēc, lai tas nebūtu motivējošs faktors? Jo mēs varam pieņemt, ka biznesā, šajā saimnieciskajā darbībā, tas ir arguments. Kāpēc nepieņemt, ka tas varētu būt arguments arī zinātniekam? Zinātniskam ir gan politiskā nostāja, gan arī citas saistības. Vēl vairāk tādēļ, ka faktiski, ja mēs varam runāt par tā saucamo marksistisko zinātni, ja feminismu zinātni, tad tā ne tikai var būt, tā ir vispār izvirzīta priekšplānā kā pamat šis te pamata organizējošais faktors, kas organizē gan pētījumus, gan diskusijas un tā tālāk. Tāpēc var teikt, ka tas zinātnieka ētos, nu, mēs varam apšaubīt, vai tas mūsdienās tā darbojas un tas viss tā strādā. Izskatās, ka nē, ka varbūt 60. gados viņam tiešām bija tāds romantizēts priekšstats. No otras puses, ja jums kādam ir interese, atveriet internetu, paskatieties Latvijas zinātnieku ētikas kodeksu. Tur jūs lasīsiet tādu tautisko romantismu. Tur viss ir tik skaisti un tik labi, ka tur, nu, ka godīgi sakot, liekas tā, ka tas, kurš to rakstīs, acīm redzot, nekad nav redzējis nevienu dzīvu zinātnieku, jo nu, viņš tiešām nezina, ko viņš labi runā. Tiešām, es sākumā biju iekļauts dažus fragmentus, bet es nolēmu pietiks jau ar to, kas ir, tad nevajag pārstīvēt. No otras puses, šeit, un tas bija viens no mērķiem, kāpēc es vēlējos runāt tieši par šo tēmu, šodien ir tas, ka pagājušās diskusijās iespējams kļūdāni, iespējams ne, noskaidrosim šodien diskusijā, es atdzirdēju zināmas cientismu pazīmes. Un te es nolēmu paņemt cientismu tādā tīrā veidā, kā tas ir atrodams Ludviga Wittgensteina darbā loģiski filozofiskais traktāts.
Un proti, patieso propozīciju kopums ir visa dabas zinātne. Proti, dabas zinātnē eksistē tikai patiesas propozīcijas. Viena nepatiesa tad nav un nevar būt bez definīcijas. Kas Wittgensteins pēc kāda brīža saprata, ka viņš ir stipri kļūdījies. Jo tajā pašā loģiski filozofiskā traktāta lapusē jūs varat lasīt tālāk, ka filosofija nav zinātne, filosofija neiekļaujas. Kā es domāju, šis apgalvojums ir vai nav filosofisks? Ja šis apgalvojums nav zinātnisks, protams, ir filosofisks, tad tas nav patiesas, jo patieso propozīciju kopums ir visa dabas zinātne. Tur ir maz pretrunīgi. Nu jā, šis tāds scientisms, ja tā to pavisam vienkārši definē, tas ir uzskats, ka tikai zinātniski apgalvojumi patiesi, proti, zinātne ir vienīgais, kā mēs varam uzticēties. Es pieļauju, ka dažiem no jums šajā brīdī rodas tāds neliels un pat pamatots sašutums par tēmu, kā tad tā? Te mums cilvēks mēģina iestāstīt, ka zinātne nav tas pats labākais. Var teikt, ka zinātne joprojām ir pats labākais, un jūs vēlāk redzēsiet, kā. Vienkārši šis scientisms ir tāds, varētu teikt, mazliet nepamatots uzskats. Un iemesls, kāpēc, tas tūlīt būs skaidrs, ka mēs sāksim analizēt šos te pārkāpumus, kļūdas un problēmas. Bet viens no tādiem slavenākajiem pretargumentiem arī un noraidījumiem scientismam ir tas, ko jūs varat atrast Karla Popera darbā Nākotne ir atvērta. Tas ir, ka tieši zinātnes maldīguma apziņa ir tas, kas zinātnieku atšķir no scientistiem. Tā bija ideja, ko es pagājušais mēģināju aizstāvēt. Tas, ka mēs pieļaujam, ka zinātne var noiet šķīvi, ka tā var maldīties, tā var kļūdīties, tur visādas problēmas var būt. Tas arī mūs atšķir no scientistiem. Ja mēs akli ticēsim tam, ka zinātne, tas ir mūsu vienīgā panacējuma glābiņš, tas mums ātri vien novedīs pie tādas dogmātiskas ticības zinātnē. Popper cits starpā, kas varētu būt interesanti, ir viens no tādiem pazīstamākiem kritiskā racionālisma aizstāvjiem. Un varētu teikt, ka, zināmā mērā, tas skepticisms, kas šeit tiek mēģināts īstenot, arī ir kritiskā racionālisma paveids. Zināmā mērā mēs varam definēt skepticismu kā kritisku racionālismu. Tā ir, tas katrā ziņā skan labi. Tālāk. Mīts par zinātnisko metodi. Tā sauktā textbook science, jo tas, ko jūs varat lasīt visās mācību grāmatās, tā sakārtotā, piegludinātā, ļoti labi organizētā informācija, kur bieži vien rada iespēju, ka zinātnieki iet pa mežu, saliek 2 un 2 kopā, atnāk mājās un uzraksta teoriju. Un tā mēs tā pierodam, bet ka viņi tā iet, un tad mistiski kaut kā viņiem iečakst zvirbulītes ausī to pareizo risinājumu, viņi atnāk un uzraksta. Un šī pati textbook science cenšas demonstrēt zinātni kā tādu, kas konkrēti virzās pēc šādu diezgan tradicionālu ceļu. Ja? Balstoties uz priekšzināšanām, mēs formulējam hipotēzi, to mēs empīriski pārbaudam un pēc tam veidojam teoriju. Kā jūs vēlāk redzēsiet, nebūtu ne tā, mēs visi darām. Pretstatā tam ir tā sauktais frontier science, jo science, zinātnes avangārds, kur bieži vien, ja jūs parunāsiet ar zinātniekiem, tad viņi teiks, ka izpētes process ir haotisks un rezultāti ir ļoti dīvaini un metodas arī nepārāk mainītas, lai atrastu kaut kādu, kas atbilst it kā pētījuma objektam labāk. Un šeit tajā mazajā bildītē viens no zinātniekiem saka, varbūt, ka tajā kolbā tas, kas ir, tas mūs padarīs nemirstīgs, bet tas būs veselu mūžību vajadzīgi, lai mēs pārbaudītu, kā tas darbojās. Un šo te mūžību parasti, kad publicē rezultātus, to arī izlaiž. Parāda, rekur mums bija ideja, rekur rezultāts. Lūk, tagad baldiet. Vēl mazliet par labu zinātniskās prakses principiem. Tam šodien arī būs nozīme, jo mēs apskatīsim šos te krāpšanās gadījumus un arī vienu gadījumu, kas ir Latvijā noticis, un ko es droši vien visu labi zināt. Tad, lai mēs varētu izvērtēt, iespējams, par to diskusiju varētu interesanti izvērsties, vai tas ir, vai tas nav krāpšanās gadījums, paskatīsimies. Tad pirmkārt, godprātīgums. Netiek veikta apzināta krāpšanās, nec veicot pētījumu, nec ziņojot par rezultātiem. Ja tur ir kāda kļūda, tad tā noteikti nav tīša. Caurspīdījums, tiek uzrādīts finansējums, metodas un dati ir verificējumi, proti, eksperimenti iespējams atkārtot. Neatkarība no tiešas politiskas vai kādas citas ietekmes. Tad ir atšķirības starp politiskiem uzskatiem, kas var būt zinātniekam, un ietekmi, proti šo te ārējo spiedienu, ko viņš var izjust.
Es domāju, ka mēs varētu visi pieņemt, ka mums visiem ir kaut kādi uzskati. Proti, ka mēs nestrādājam vakumā, mēs esam kaut kā audzināti, kaut kā izglītoti, un tas ietekmē mūsu skatījumu uz pētījumu rezultātiem un to, ko mēs darām. Bet, ja mums izdara tieši spiedienu, tad to es gan sauktu par tādu neatkarības zudumu. Un sociāla atbildība, protams. Sabiedrības intereses ir augstākas par visām citām interesēm. Lūk, kā tad šīs prasības tiek ievērotas? Dēļ tās minētās pārkāpuma enciklopēdijas, jūs varat redzēt, ka nosaukumi ir daļradīgi. Corrupted Science. Tātad, Fraud, Ideology and Politics in Science. Fraud and Fallible Judgment. On Fact and Fraud. Cautionary Tales from the Front Lines of Science. Un to rindu vēl var turpināt. Es tikai dažas tādas ieliku, tās, kuras es iznācu apskatīt, gatavojot šo te uzstāšanos. Un to es arī iesaku jums palasīt, tā ir visnotaļ aizraujoša literatūra. Jo, teiksim tā, ja ir tāda dzeltenā prese, ko jūs varat davot kaut kāds, kas jauns un tā tālāk, un to mēs nelasam, mēs paejam universāli veiklā garām, nicīgi pagriežam uz otru pusi, nopirkdam ilustrēto zinātni vai vēsturi. Tad šī ir te dzeltenā prese priekš zinātniekiem. Palasīt, kā tur neveicies un tā tālāk. Jā, tagad mazliet video skaņu būs, nebūs? In the early 20th century, when a doctored orangutan jaw and fragments of a human skull were buried in the gravel off Piltdown Common in southern England. Sometime later, these artifacts were discovered by amateur geologist William Dawson. Dawson's Piltdown Man was quickly accepted as the missing link between man and ape. It made a particular stir in England, where it was hailed as proof that the earliest man was indeed British. Though Piltdown Man was reduced to the status of a puzzling anomaly by subsequent discoveries, it wasn't until the 1950s that new dating technologies finally proved it a hoax, a half-baked fraud that had conned almost an entire generation. What's striking about Piltdown is how readily it was accepted. People believed in it because they wanted to believe. The scientific ethos demands objectivity on the part of the experimenter and organized skepticism from the entire scientific community. Yet scientists, like the rest of us, are products of the culture and times in which they live. Sometimes cultural bias overwhelms scientific objectivity. When it does, the consequences can be grave. Sir Cyril Burt was one of the pioneers of applied psychology in England. He believed intelligence was inherited, that this was why the children of wealthy, educated families did better on intelligence tests than the children of working-class families. I want you to draw from memory. Beginning in the 1930s, his research, including studies of identical twins separated at birth, supported this contention. His work became the basis of a school system that reinforced class separation. In this country, as late as 1971, it was used by Shockley, Jensen, and other scientists who argued blacks are genetically incapable of attaining the intellectual level of whites. His work remained a standard of psychological research for over 30 years, until Leon Kamen burst Burt's bubble. Now, I have to say that I came into this area from the outside. I had done all of my work in animal learning and conditioning. And I have to say that I started with a profound skepticism about the utility of IQ testing anyway. So as an outsider with a skeptical attitude to begin with, it occurred to me to go back to the original sources and say, hey, wait a minute, this stuff just doesn't look right to me. And once I started looking at it, I swear, within about 5 minutes, it was obvious to me that Cyril Burt was a fraud and a charlatan. I don't see how anyone with an open mind or with a skeptical mind could have missed that. It turned out that when you began to look at Cyril Burt's data, it had a really remarkable property. In fact, an insane property, an obviously fraudulent property. He kept on increasing his sample size throughout his lifetime as he published later and later papers. The remarkable thing is that as his sample got larger and larger, the statistical results remained identical to the third decimal place. Now, this conceivably could happen. It's also possible that the sun might not rise tomorrow morning, and that's a lot more probable, in fact,
than in the real world getting exactly the same result statistically to the third decimal as you keep on adding to your sample size. And then once you started looking at Cyril Bird's published work, it turned out that often he didn't describe his procedures at all, he didn't mention what intelligence tests he had used, and it turned out that the research assistants, whom he claimed had done all the testing, Ms. Howard. Beidzās, diemžēl, tas video, viņš nav tādā pabeigtā. Tā ir daļa no dokumentālās filmas, 7 daļas, jūs varat atrast internetā, noskatīties pārējās. Bet tad jūs redzat, ja, ka bieži vien iznāk tā, ka mums pietrūkst drosmes pajautāt un pārbaudīt to visu, un tad gadu desmitiem tiek kā absolūta patiesība uzskatīts pilnīgas muļķības. Nu, lūk. Droši vien arī šodien var atrast zinātnē kādu no tādu uzskatu, ja, kas pēc pāris gadiem kāds pateiks no ārprāts, kā jūs varējāt tā domāt, vispār nekādu nav pierādīts. Un šie tad ir klasiskie veidi, kā krāpties. Tas ir pirmkārt fabricēt. Tas ir fabricēt pilnīgi izdomāts datus. Jūs tā apsēžaties vakarā, sagadrojat kaut ko, un pēc tam no tā izveidojat publikāciju. Otrs ir falsificēšana. Un šīs salīdzinoši varētu būt biežāks krāpšanās veids. Ir īpaši tiem, kas kādreiz strādājuši ar datu kopām vai statistiskiem datiem. Jūs zināt, ka, teiksim tā, diezgan ilgi un cītīgi, dažādi variējot SPSS programmā, tātad veidu, kā iegūt tabulas un iegūt skaitļus, jūs varat dabūt tieši to, ko jums vajag. Lūk, ir īpaši tādēļ, ka dažas metodas tikai tā arī strādā, proti, nu jā, bet neiedzināsimies tagad galīgi detaļās. Katrā ziņā ir iespēja, to sauc žargonā par data torturing, tas ir datu mocīšana. Jūs mokat datus tik ilgi, lai jūs dabūtu to, ko jums vajag. Plaģiāts, tas ir tad, kad cilvēks pieraksta sev svešus nopelnus un piesavināšanās, tas ir sveši, tāda intelektuāla vai fiziski īpašuma zakšana, un jūs aiziet uz laboratoriju, nosperat ar mēģeni, tad jūs esat piesavinājušos. Vai arī nosperat ar kaut kāds mapītis vai papīrus, un tad tā. Paskatīsimies nedaudz uz statistiku. Ir ārkārtīgi neērti veikt pētījumus, tāpat kā ar korupciju vai kuriem citiem pārkāpumiem zinātnieki. Kurš tad ies tagad stāstīt, ka es tad no saviem 10 rakstiem vienā gan sarakstīju dumības. Vajadzēja rakstīt, bija publikācijas laiks un tā. Bet tad šī ir kaut kāda statistika, par ko mēs varam vismaz spriest, ja, ka 2% atzinuši, ka paši vismaz reizi ir kaut ko fabricējuši vai falsificējuši. Un 14% atzina, ka tu pieķēri šo darām citus. Protams, ka svešā acī tas skabardziņi ir vieglāk ieraugām, kas arī varētu šos rezultātus izskaidrot. Jā. Jūs šo te varat atrast, tas ir raksts par brīvi pieejams internetā, paskatieties, tur vēl daudz, kas viss ir, es to nolēmu nelikt. Vēl viena lieta, un tas tiešām tā ir, man pašam, manā praksē arī tas tā iznāca, kad es rakstīju doktoru, tas sauktā godīgā kļūda. Un to pamanīju nevis es, bet to pamanīja, iznāca tā, ka tie dati, es piedalījos vienā ļoti plašā pētījumā, man tur bija maza tā mana anketiņa, ko tas man bija svarīgi. Un tie dati pēc tam tika nodot plašākai lietošanai, jo sociologi vienojās, ka ja tie dati vienreiz ievākt, tad viņus vajadzētu izmantot. Un vienu dienu saņem burvīgi zvanu, un man stāsta tur dāma, ka viņi ir Viņi gatavo ziņojumu UNESCO, un ka viņi gribētu maz datus izmantot. Es saku, vai cik labi? Viņi jautā, viss ir raut. Es saku, jā, protams, un ņemiet, dariet. Viņi saka, bet ziniet, jums ir tur kļūda. Tas bija kādu mēnesi, pirms man bija jāiesniedz doktora darbs uz aizstāvēšanu. Lūk, kā jūs domājat, ko es darīju? Es apsēdos vienu datoru, visu pārreķināju, visas tabulas pārtaksīju. Tāpēc, ka tad, kad kļūda ir darīta zinām, mēs vairs nevaram teikt, ka tā ir godīga. Proti, es zinu, ka tie dati kaut kas tur nav kārtībā, tur nebija svāri pareizi izreikināt. Neizreikinot svārus, tie, kas socioloģiju kaut cik saprot, zina, kā tas notiek. Tad pēc tam pārreikināja visu, un kas labi bija, jo rezultāti izrādījās vēl labāk atbilstoši maniem priekšstatiem par to, kā tur bija jābūt. Tā kā principā tas viss tā beidzās labi. The act of creation is surrounded by a fog. Es gribēju mazliet tad pateikt. Tas, ko mēs tagad redzēsim, jo šī te, sākumā neiebrauc, ka tev arī apstāj. Tas, ko jūs tūlīt redzēsiet, īstenībā ir nākamā nodaļa visā tajā pasākumā, jo
Tagad jūs paskatīsieties mazu video par to, ka tas radošums vai tās inovācijas nemaz nav tik inovatīvas. Protams, tas, ko mēs pierakstam mūžīgi zinātniekiem un cilvēkiem, kas mēģina izdarīt kaut ko oriģinālu, ir lielā mērā mūsu pašu aizspriedumi. Un tad video ir tieši par to, ka tur būs daži zinātniskie atklājumi apskatīt, un beigās arī veids, kā mēs ieguvām Apple dators un visas tās jaukās lietas. Tātad aiziet skatāmies. The act of creation is surrounded by a fog of myths. Myths that creativity comes via inspiration, that original creations break the mold, that they're the products of geniuses, and appear as quickly as electricity can heat a filament. But creativity isn't magic. It happens by applying ordinary tools of thought to existing materials. And the soil from which we grow our creations is something we scorn and misunderstand, even though it gives us so much, and that's copying. Put simply, copying is how we learn. We can't introduce anything new until we're fluent in the language of our domain. And we do that through emulation. For instance, all artists spend their formative years producing derivative work. Bob Dylan's first album contained 11 cover songs. Richard Pryor began his stand-up career doing a not very good imitation of Bill Cosby. And Hunter S. Thompson retyped The Great Gatsby just to get the feel of writing a great novel. Nobody starts out original. We need copying to build a foundation of knowledge and understanding. And after that, things can get interesting. We've grounded ourselves in the fundamentals through copying, it's then possible to create something new through transformation, taking an idea and creating variations. This is time-consuming tinkering, but it can eventually produce a breakthrough. James Watt created a major improvement to the steam engine because he was assigned to repair a Thomas Newcomen steam engine. He then spent 12 years developing his version. Christopher Latham Scholes modeled his typewriter keyboard on a piano. This design slowly evolved over 5 years into the QWERTY layout we still use today. And Thomas Edison didn't invent the light bulb. His first patent was improvement in electric lamps, but he did produce the first commercially viable one after trying 6,000 different materials for the filament. These are all major advances, but they're not original ideas so much as tipping points in a continuous line of invention by many different people. But the most dramatic results can happen when ideas are combined. By connecting ideas together, creative leaps can be made, producing some of history's biggest breakthroughs. Johann Gutenberg's printing press was invented around 1440, but almost all its components had been around for centuries. Henry Ford and the Ford Motor Company didn't invent the assembly line, interchangeable parts, or even the automobile itself, but they combined all these elements in 1908 to produce the first mass-market car, the Model T. And the internet slowly grew over several decades as networks and protocols merged. It finally hit critical mass in 1991 when Tim Berners-Lee added the World Wide Web. These are the basic elements of creativity: copy, transform, and combine. And the perfect illustration of all these at work is the story of the devices we're using right now. So let's travel back to the dawn of the personal computer revolution and look at the company that started it all. Xerox. Xerox invented the modern personal computer in the early 70s. The Alto was a mouse-driven system with a graphical user interface. Bear in mind that a popular personal computer of this era was operated with switches, and if you flipped them in the right order, you got to see blinking lights. The Alto was way ahead of its time. Eventually, Apple got a load of the Alto and later released not one, but 2 computers with graphical interfaces, the Lisa and its more successful follow-up, the Macintosh. The Alto was never a commercial product, but Xerox did release a system based on it in 1981, the Star 8010. 2 years before the Lisa, 3 years before the Mac. It was the Star and the Alto that served as the foundation for the Macintosh. The Xerox Star used a desktop metaphor with icons for documents and folders. It had a pointer, scroll bars, and pop-up menus. These were huge innovations, and the Mac copied every one of them. But it was the first combination it incorporated that set the Mac on a path towards long-term success.
Apple aimed to merge the computer with the household appliance. The Mac was to be a simple device, like a TV or a stereo. This was unlike the Star, which was intended for professional use and vastly different from the cumbersome command-based systems that dominated the era. The Mac was for the home, and this produced a cascade of transformations. Firstly, Apple removed one of the buttons on the mouse to make its novel pointing device less confusing. Then they added the double click for opening files. The Star used a separate key to open files. The Mac also let you drag icons around and move and resize windows. The Star didn't have drag and drop. You moved and copied files by selecting an icon, pressing a key, then clicking a location. And you resized windows with a menu. The Star and the Alto both featured pop-up menus, but because the location of these would move around the screen, the user had to continually reorient. The Mac introduced the menu bar, which stayed in the same place no matter what you were doing. And the Mac added the trash can to make deleting files more intuitive and less nerve-wracking. And lastly, through compromise and clever engineering, Apple managed to pare the Mac's price down to $2,500. Still pretty expensive, but much cheaper than the $10,000 Lisa or the $17,000 Star. But what started it all was the graphical interface merged with the idea of the computer as household appliance. The Mac is a demonstration of the explosive potential of combinations. The Star and the Alto, on the other hand, are the products of years of elite research and development. They're a testament to the slow power of transformation. But of course, they too contain the work of others. The Alto and the Star are evolutionary branches that lead back to the NLS system, which introduced Windows and the mouse, to Sketchpad, the first interactive drawing application, and even back to the Memex, a concept resembling the modern PC decades before it was possible. The interdependence of our creativity has been obscured by powerful cultural ideas, but technology is now exposing this connectedness. We're struggling legally, ethically, and artistically to deal with these implications, and that's our final episode, Part 4. Tātad, kā jūs redzat, priekšstats par to, ka zinātnieks visu uzbur no zila gaisa, ir nekorekts. Lielākā daļa cilvēku izmanto savu priekšgājēju idejas. Un tad vēlreiz atkārtojot šo pamata ideju, kas tad ir pamatā kreativitātei? Kopēšana, transformācija un kombinācija. Padomāsim uz kopēšana, transformācija un kombinācija. Tad vispirms mēs kaut ko paņemam, mēs par to mazliet pārveidojam, kaut ko tur sakombinējam jaunu, un rezultātā nesam un pasniedzam kā savu izgudrojumu. Un šeit tātad ir tas labi zināmais gadījums. Es saprotu, Armāns šodien nav klāt, bet es ceru, ka viņam kāds nodos klāvu sveicienu. Un tad mans priekšlikums šodien ir pajautāt pašiem sev. Brīdī, kad notika šis skandāls, liela daļa cilvēku teica, fuj, profesori, kā jūs tā? Jūs paņemat autora Olavu tulkojumu, jūs tad pamainat dažus terminus un izdodat kā savējo. Ja mēs piekrītam iepriekš izteiktai domai, ka kopējam, transformējam un kombinējam, tad varētu teikt, ka profesors Kūls ir izrādījies nenormāli progresīvs. Iespējams, viņš pats to nezina, tāpēc sveiciens arī viņam droši vien šodien jānodod. Tātad viņš ir izdarījis to, ko Macintosh izdarīja ar Xeroxu. Viņš ir tātad paņēmis Raulabu nekam nederīgo un nelietojamo tulkojumu un pārvērtis to burvīgā baltā gulbī, kas ir tagad izdots un mēs visi varam priecāties. Bet sākotnēji tātad šīs bildes, ideja par to, ka to varētu pasniegt šādu veidā, vienās burtiski tikko galvā. Tiešām pirms tātad tur ar kaut kas tajā smadzeņu aparātā saslēdzās pēkšņi. Bet sākumā es gribēju vienkārši parādīt, ka pat tad, kad tiek šie pārkāpumi piefiksēti, eksperti viedokļi dalās. Un te ir avīžu virsraksti. Vieni saka, ka nevar saukt par plaģiātu, otrs Kanta tulkums nav pilnībā oriģināls. Jā, teiksim tā, tie formulējumi ir tā diezgan apaļi. Īsti saprast, ka nevar saukt par plaģiātu un nav pilnībā oriģināls. Tad visi ir uzmanīgi šajā sakarā. Jā, tāpēc mums bija vajadzīgs Armāns šodien. Viņš mums pateica, kā tur ir patiesībā. Braucam tālāk.
Pēdējā lieta, ko es gribēju šodien apskatīt, ir zinātniskās publikācijas. Šeit klātesošie publikācija autori droši vien zina, cik šausmīgi baudāms un patīkams darbs ir sēdēt un aprakstīt savu pētījumu augļus. Tā ir kā simfonija un himna pašam sev, savām spējām, savam talantam. Taču Ričards Feynmans, viens no Nobeļa prēmijas laureātiem savā lekcijā, viņš to sāk, to jūs arī varat dabūt internetā, izlasīt visu šo lekciju. Es tā pirmo rinkopu nevarēju neko saprast, tāpēc, ka man ar fiziku nav nekāda sakara, bet tā pirmā rinkopa man patika. Un tā ir tāda. Mums ir paradums zinātniskajās publikācijās aprakstīt savu darbu iespējami pabeigt tā veidā. Noslēgt visas pērnas, nepievērst uzmanību strupceļiem un neatzīties, ka sākotnēji uzskati, sākotnējas hipotēzes tāda bijuši kļūdāji. Proti, nav viena izdevuma, kur jūs nezaudējot pašcieņu varētu publicēt to, ko patiešām darījāt, lai paveiktu savu darbu. Tas ir, neviens izdevums neņemsies publicēt tās jūsu pusnakts mokas, tos bezgalīgos kašķus ar kolēģiem un līdzstrādniekiem. Nē, labi, bet to jūs nevarēsiet pēc tam savā augstskolā iesniegt savā CV un teikt, ziet, par man vakars ziņas uzrakstīt. Vakars ziņas vairāk mācīt. Jums visi iespējas tā darīt. Es kaut kā kātrējos. Nu jā, Ričardam Feynmanam liekas, ka šajā ziņā mēs neesam patiesi paši pret sevi. Mēs paši tos mītus arī konstruējam šādā veidā. Deivids Gusteins šo te raksturo vēl tādā veidā. Zinātnisks eksperiments ir haotisks, kā karš. Jūs nekad nezināt, kas īsti notiek. Jūs parasti nesaprotat, ko tie iegūtie dati parāda. Beigās jūs gan nonākat līdz skaidrībai, un no šīs pozīcijas aprakstat to visu kā gludu virzību soli pa solim. Tā ir divkosība, kas ir dziļi iesakņojusies mūsu zinātniskajā darbībā. Mēs esam tik ļoti pieraduši pie tās, ka pat neuzskatām to par nepatiesu, kas vēl to studentiem visu mācam. Mēs studentiem mācam aprakstīt bakalaura maģistra darbos savus pētījumus, iedod viņiem matricas, rekur būs teorija, rekur būs metodas un tā tālāk. Viņi apraksta to visu, un to var lasīt, visam skatīties ārkārt, cik mums ir jauki un talantīgi, cik nākamie zinātnieki. Viņi tā tieši no hipotēzes pie eksperimenta, pie rezultātu, tik skaisti. Tātad, Pīters Medvors, viņš par to ir izteicis, viņš gan rakstījis par to, gan ir runājis BBC, viņš uzskata, viņš vispār ironizē par to visu, kas ir zinātnisks raksts. Un šeit ir tāda kvintesence izvilkta. Tad ievads, jūs vispārīgi aprakstāt sfēru, kur izpaudīsies jūsu zinātniskais talants. Tātad, dārgie studenti, pierakstiet šito, es jums noderēs, tie, kas no jums ir studenti. Jo, protams, ka ievadā jūs parādat, ko jūs tur jaunu tādu izdarīsiet, un kāpēc tas darbs, ko jūs darat, ir bezgalīgi vajadzīgs Latvijas zinātnē. Bez kā mēs te visi nomirsim, ja jūs tūlīt to neizpētīsim. Tad priekšgājēji veikums. Jūs vairāk vai mazāk pieklājīgi atzīstat, ka citi ir neveikli apgrābstījuši tās fundamentālās patiesības, kuras jūs tūlīt izpārstījuši. Metodas. Jūs aprakstat, kā jūs to paveidzāt, un rezultāti. Jūs izliekaties par naivu novērotāju. Jūsu prāts ir kā tukšs trauks, kurā ielīst zināšanas par ārpasauli. Un tad diskusija. Te jūs mazliet pietēlojat skeptiķi un izliekaties, kā apšaubāt savu rezultātu nozīmīgumu, bet to jūs darat tikai tādēļ, lai jau nākamajā rinkopā varētu labāk palielīties ar saviem sasniegumiem. Nu, tad es saku par himnu sev, tad atnāca, ieraudzīja, uzrakstīja. Un pēc tam aizstāvēja. Šeit es ieliku tātad mazliet, šis te cirkulē apkārt pa laboratorijām kā tulkojums no raksta frāzēm, ko tās patiesībā nozīmē. Tātad, es varu paši palasīt. Un tad tie formulējumi, protams, ir skaisti. Nu jā. Es pieļauju tiešām tiem, kam ir rakstīšanas pieredze, jūs jūtat, par ko ir runa, un katrs ir sevi pieķēris šādā veidā. Sākot teikumu ar tēmu, ir ārkārtīgi nozīmīgi tas, ko es jums tūlīt pateikšu. Jā, labi, braucam tālāk. Tad jautāsim, bet, nu jā, mēs ar skepticismu nodarbosimies, tad būsim skeptiski. Es šeit mēģināju pajautāt, nu, kas tad būtu, ja mēs darītu citādāk? Kas būtu, ja mēs godīgi, teiksim, es nevis rakstu uzrakstītu, es uzrakstītu par savām ciešanām un dvēseles sāpēm. Un par to, ka es neko neizpētīju vienkārši, bet man bija slikti. Tā
Tātad, kāds tad ir zinātniskās publikācijas mērķis? Patiesi attainot zināšanu iegūtas procesu, jeb īsi un skaidri prezentēt iegūtās zināšanas atbilstoši tātad vispār pieņemtam modelim un standartiem. Un droši vien, ka šis te otrais mērķis ir galvenais. Un tas ir iemesls, kāpēc visas tās ir plosošās drāmas tiek atstātas aiz iekavām, tās tiek atstātas biogrāfijai. Kad jūs esat veci un jums ir bārdi līdz jostas vietai, jūs varat pēc tam bārdi, tā teikt, domīgi glaudot, aprakstīt to, cik grūts bija zinātnieka ceļš. Bet, ja jums šķiet arī, ka vienā īsā rakstā jūs neizklāstīsiet visu svarīgāko, tad varbūt vispār ķerties pie grāmatas formāta. Bet principā ir iemesls, kāpēc mēs rakstam tieši tāds raksts, un tas ir dziļi pragmatisks. Raksti ir domāti ātrai informācijas apstrādē. Ir bieži tādi gadījumi, kad jums ir jāizlasa vairāk raksti, lai vispirms iepazītos ar kaut ko, kas ir būtisks pateiks laukā. Un tur jūs galīgi neinteresē visi tās blakus faktori. Vienkārši tas svarīgākais, tad, kas tika pētīts, kā tika pētīts un kāda bija rezultāti. Un tas arī ir iemesls, kāpēc te raksti tādi ir. Tāpēc iespējams šī divkosība nav tik daudz divkosība, kā varbūt tiešām pragmatisms. Secinājumi. Zinātnieki, zinātne attīsta cilvēku ar visām viņa vājībām. Viņi arī krāpjas. Zinātniskie dati nav patiesība augstākajā instancē. Pastāv atšķirīgas interpretācijas iespējas. To zinātnieki paši bieži nemīl uzsvērt, bet es teiktu tā, ka varbūt būtu vērts, teiksim, ar vienu datu kopu pastrādāt vairākiem zinātniekiem. Varbūt vajadzētu darīt nevis tā, ka par vienu tēmu tiek veikti vairāk pētījumu, tad katrs apraksta savējo, viņam ir taisnība tur tajā pētījumā iekšā. Viņš ļoti labi demonstrē, kā viņam ir. Bet otrādi, ka paņemts tiek datu apjoms un par to raksta vairāk pētnieki, kuriem ir atšķirīgs viedoklis. Par to varbūt tā ir interesantāk paskatīties no vieniem datiem, cik var dažādas izveidot teorijas vai secinājumus un tā tālāk. Zinātne nesastāv no marmorā kaltām patiesībām. Šī te varbūt tas formulējums arī varbūt pārāk radikāls, jo tas, ko es vēlējos pateikt, būtībā ir tas, ka ja mēs pieņemam kaut kas, kas ir rakstīts mūsu mācību grāmatās, ir tāds uz mūžiem, uz absolūtiem mūžīgiem mūžiem, tad mēs principā pārstājam virzīties tālāk. No otras puses, pēc Kūna teorijas zinātnē notiek vai revolūcija, vai arī šis te kumulatīvais zināšanu uzkrāšanas veids. Nu, tad, teiksim, var teikt, ka jā, mēs tās zināšanas, kas ir izturējušas pārbaudu, mums nav viņas jāatmet, un tāpēc mēs viņas varam uzkrāt. Un tāpat arī neeksistē tā vienotā zinātniskā metode. Drīzāk ir dažādi šo te prakšu arsenāls, instrumentu arsenāls, no kuriem katrs izvēlās tos, kas viņam ir labāk un tā tālāk. Vai zinātnē var uzticēties? Nu jā, lielākā daļa, protams, cenšas strādāt godprātīgi, pilda šīs labās prakses prasības. Lielākoties arī tāpēc, ka tā rīkoties vienkārši viņa paši interesēs. Pagaidām vēl pasauli ir iekārtot tā, ka būt godīgam ir vieglāk nekā būt negodīgam, ar atsevišķiem izņēmumiem, protams. Un tāpēc zinātnieki lielākoties izvēlās tātad pieturēties pie šiem prasībām. Tomēr mēs nevaram visi pieņemt tā par tīru mantu, ko viņi saka, un tādā ziņā mums būtu jāsaglabā šis mērens skepticisms, proti, gan kā metodoloģis, gan arī kā morāla prasība. Proti, pat tad, ja mēs redzam, ka viss ir kārtībā, mēs tomēr atstājam vietu šaubām, atstājam vietu tādam iespējai, ka viss var būt izrādīties mazliet citādāk, nekā mums pašlaik šķiet. Bet tas, kas arī, starp citu, visu skandālu sakarā, un zinātniskā ētika ir pārsvarā attīstījusies no skandāliem. Un tas arī padara interesantu šo te Latvijas situāciju, ka mums vispār ar skandāliem ir tā, ka zinātnē viņi praktiski nav. Zinātnieki tātad acīm redzot ir šausmīgi godīgi. Vai arī mums ir tāda sabiedrība, kur mēs neapšaubam zinātnieku veikumu. Droši vien, te varētu būt dažādi tie skaidrojumi, bet lielākā daļa tātad, ja jūs pajautāsiet kādam, ko viņi domā par zinātni, tad viņi uzskata, tādu šo te scientisma pozīciju diezgan labi pārstāv, ka zinātniskās patiesības nav apstrīdams, zinātnieki nekrāpjās un viņi piekrīt viens otram. Un tad šī te, un Karls Popers šo te komentē tā, ka pārmetums scientismā patiesībā ir pārmetums nevis zinātniekiem pašiem, bet šīm te populārajām idejām par zinātnēm, tiem mītiem, par ko es šodien runāju. Lūk. Un tad kā pēdējais ir šāds te mitoloģizēts publiskais tēls ir tas, kas attaisno
dažādi veidi ieguldījumus zinātnē un izglītībā. Vai mēs tagad sāksim visu laiku kašķēties un viens otru apstrīdēt par to, ka tam nav taisnība, šim nav taisnība, tad sabiedrības attīstības radīsies priekšstats, ka mēs paši esam nejēgas. Mēs neko labi neesam sapētījuši, visi viens otram nepiekrīt un tā projām. Un viss beigsies to, ka zinātnē vēl nogriezīs naudu. Tāpēc cik lielā mērā un vai mums vajadzētu nodarboties ar šādu publisku atspēkošanu, publisku pārkāpumu iztirzāšanu, ja tas var izvērsties ar tādām bēdīgām sekām. Tas arī šodien mums. Paldies jums!